Re, viss ēters ir te! Iepirkties dosimies arī nākamajā sižetā un iepērkoties, ko mēs parasti darām, mēs līdzi ņemam šo te lojalitātes karti, punktu krāšanas karti vai nu, šo te kartiņu, ko mums ir iedevis kāds konkrētais tirgotājs, lai mēs atgrieztos viņa veikalā vēl un vēl. Un, protams, ka šīs te kartes nu, bieži vien mūsu makos ir krietni par daudz un par to mūs arī nākamais stāsts. Vai tās būtu degvielas uzpildes stacijas, pārtiks vai būvmateriāla veikalteju, katram tirgotājam ir savas atlaižu kartes. Kā rezultātā mūsu maciņi kļūst krietni vien smagāki. Taču nereti mums nākas saskārties ar dažādām nērtībām, izmantojot šīs te lojalitātes programmas. Paskaitiet, cik jums makā ir dažādas atlaižu kartes. Labā ziņa, ka dažkārt tiek piedāvātas arī virtuālās atlaižu kartes, ko var ielādēt viedtālruņos, bet nevienmēr viss ir tik ērti, kā gribētos. Un šādu virtuālo karšu priekšrocības beigu beigās nemaz nevar izmantot. Lai samazinātu karšu daudzumu makā, esmu pārgājis uz Rimi virtuālo karti. Nest stacijās ar Rimi karti var uzkrāt labus bonusus un saņemt lielāku atlaidu degvielai. Tikai problēma ir tā, ka šo virtuālo Rimi karti nav kur noskanēt. Kā tad tā? Tikai tāpēc, ka atlaižu karte ir virtuāla, atlaides un solītie labumi iet gar degunu? Tiem klientiem, kam ir Rimi karte un, piemēram, Nestes karte, tie šīs kartes var apmienot un nestrauties par to, ka viņiem Rimi karte ir palikusi mājās vai aizmirsusies kaut kur citur. Līdz ar to, teiksim, apvienot, tad Rimi karte vienmēr strādās kopā ar Nestes maksājumu karti. Tātad, ja apmaksu veic ar Nesta karti, tad virtuālo Rimi karti var piereģistrēt un apvienot ar Nesta karti mājaslapā. Bet cita situācija ir, ja klients maksā skaidrā naudā vai ar bankas karti. Tiem šai kartei ir jābūt līdzi, jo pirms pirkuma veikšanas ir šī Rimi karte jāautorizē mūsu maksāšanas terminālos. Mēs esam uzsākuši darbu, kopīgu darbu ar Rimi, lai varētu tās Rimi kartes, kuras ir pievienotas mobīliem telefoniem, lai šīs kartes varētu identificēt arī izmantojot telefonu. Tas ir pieliekot telefonu pie bezkontaktkaršu lasītāja, tiek nolasīta dati un tiek atpazīta klienta mans Rimi karte. Bet šādas pārmaiņas visticamāk nav gaidāmas ātrākā nākamās vasaras sākumā. Jāteic gan, ka jau sen kā ir izskanējušas idejas, ka visu veikalu atlaižu kartes varētu apvienot vienā kartē vai arī vienā aplikācijā. Bet nekas tam līdzīgs, diemžēl, tā arī nav īstenots. Vai tiešām tas tehniski nav iespējams? Es domāju, ka tas būtu diezgan viegli izdarāms, taču jautājums, vai uzņēmumiem būtu griba šo te projektu īstenot. Un skaidrs tas, ka patērētājiem tas būtu lielisks ieguvums, ka nebūtu jātur makā visas šīs atlaižu kartes, un viņi nebūtu piesaistīti tik ļoti vienam vai otram veikalam, bet viņi varētu skatīties pēc situācijas un, piemēram, vienā dienā izvēlēties vienu veikalu, otrā otru, atkarībā, kas viņiem būtu izdevīgāk. Un tik un tā krāt šos te atlaižu punktus. Protams, ka būtu vieglāk, ērtāk un izdevīgāk, bet tā vietā mēs kļūstam par ezelīšiem, kuriem ikdienā nākas visur staipīt līdzi 5 līdz 10, bet aktīvākajiem pircējiem pat līdz 20 atlaižu kartēm. Ir dzirdēts par zīmoliem, kuri savā starpā apvieno lojalitātes kartes, taču tie drīzāk ir uzņēmumi, kuri savā starpā nekonkurē. Es domāju, ka viņi negribētu būt ar konkurentiem vienā tajā pašā platformā. Viņi grib izcelt sevi, un tiem, kuriem iet vislabāk ar esošo situāciju, ar esošo lojalitātes programmu, viņi diez vai gribēs izlīdzināt šo laukumu un tādējādi dalīties ar pārējiem. Un tādējādi arī zaudējot savu konkurences priekšrocību, jo viņi iespējams ir ieguldījuši liels resursu marketingā, lai izceltu savu zīmolu, lai izceltu savu atlaižu šo te lojalitātes programmu, un diez vai viņi gribēs no tā atteikties. Šeit varbūt jautājums, teiksim, kas varētu būt šī aplikācija vai šī karte, kas varētu visus šos labumus apvienot, teiksim. Noteikti mēs nevarēsim iet un vienoties ar citiem degvielas tirgotājiem vai citiem uzņēmumiem, teiksim, kaut kādu tādu izveidot. Es domāju, tam ir jābūt kaut kādam neatkarīgam produktam, kurā var apvienot, teiksim, šādas iespējas. Lai klientam nav jānēsā 10-20 kartes mūsdienās makā līdz. Tas, ka par vienotu aplikāciju vai karti, kurā visu tirgotāju piedāvātie labumi būtu apvienoti, runā jau sen. Bet rezultāta nav, kas liek domāt, ka arī turpmāk nekas būtiski nemainīsies. Cik zināms, arī citās valstīs dažādas lojalitātes programmas netiek plaši apvienotas.
būs vairāk aplikācijas un mazāk šīs te fiziskās kartes. Taču jāatcerās, ka šī fiziskā karte ir zīmola atgādinājums katru reizi, kad mēs atveram aku. Un tas ir tas, ko šie te lielie uzņēmumi, tiem, kuriem labi veicas ar esošo lojalitātes programmu, viņi negribēs no tā atteikties. Tā kā es domāju, ka tuvākajā laikā varbūt nekas īpaši nemainīsies. Taču es ceru, ka patērētāji labā, es ceru, ka tas mainītos. Ir jāatceras, ka patērētājiem ir ļoti liela teikšana, un ja mēs biežāk pieprasītu, lai visas atlaižu kartes apvienotu vienā vai tiktu izveidota ērta aplikācija, tirgotājiem nāktos padomāt, lai šīs lojalitātes programmas kļūtu mums parocīgākas. Kristaps Puriņš, Haralds Vecvagars, 4. studija.